Pāris tirinās. Nopietni? Jā. Mēs esam tikuši pāri pirmajam reku. Pāri pusi bija jākāp. Mēs jākāp uz augšu. Šis izturēs. Tāds stūks. To domāju, ka jāds stūks. Mēs jau esam koku uz augšu. Nu jā, nu. Pirmais posms jau. Tu trīci? Es esmu tā. Jā, va, tagad jau viss čili vispār tik kāpt. Orgasmis tev uz 10. Tā jā, ik pa 10 metriem. Jau beidzot! Jau nebļausties tik ļoti! Man pašu bija bārši! Tas bija trosas! Man liekas trosas, ne? Ej, tu dīvi! Tas ir crazy stuff. Tas ir ok. Ideāli apskatēt apkārt. Jau tagad man to vajag cita sirds ir. Ai, gads ir viss. Jūs beigtiet tā runā. Ai, gads, tu esi mamma. Es pašā leja. Trīs vai rokas tā piedzina. Kāpēc? Tā nepiedzina? Nē, vēl nē. Mēs tā čilā arī neiespējams. Lopi, es nezinu, ka pēc mums. Tas nav bailēm. Adrenalīns vienkārši tā uzsit. Tas ir pa drugiem mājas, viss tur arī viss notiek. Tā būtu 50 neks. Wow. Tā soma viņš traucē. Jā. Bērzās mugura visu laiku. Ir gan tāds bīsts pūs. Pēc. Kad ir kāds skatīja. Ā, taučiņi. Kaut kas metināts. Cint reizes. Laukas placītās sāk nogurt. Vairāk nekā paši rokas. Jā, vēl esi tik augstākā. Cik ilgi krīt ārpēc? Joprojām krīt. Kopumā krīt tagad tikai. Ai, vežam. Tas jau augšā. Jā, rūti! Iekusi? Nē! Ā, Marek, rūti! Au! Apturēs ap mani. Daudz. Labi! Labi, apkārši. Pasēžam tu pat. Jā, mums nav ko kāpt, mums tur nav vietas. Nekāpjies! Nē, nē, nē! Nē, es apsēdīšos. Ai, jā. Nebūs ritams. Man esmu muguras un kaut kas ritam piebrauc. Tas tāds. Kaut kas ar ritam piebrauc. Jau? Vajā. Vajā, rekur. Vajā. Jā. Nē, dā, nē, es tā nevajadzēs tā. Kur? Kā tās?
Šā tā vieglāk kāpt ir? Jā. Jā, kas tā uz trubu. Tas kāda mērķiņas. Maša antena bija kādreiz. Paldies, ir pafilmēt. Labs. Viss vajag ārpus torņa? Sajā vajag ārpus torņa, jā. Man nav uztāk. Tur ir ūs. Jā, kā paustāk. Jā, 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 protams. Cilvēt nav daudz. Davai kā. Tāpēc jūs. Es jūs nejūtu pirms. Es vienkārši tās rezerves kaut nokāpšanā varbūt. Jū. Tie tik ir skati, ne? Jā. Jā, jā. Tad pagaidām nespēju. Ar tieši šeit. Pots. Kas? Uztās viss. Zini ko? Viņš gāja 4 kā 4 atsaites. Bet viņš ir augstāks, jā. Jā, labi, baigi labi. Viņš kūstās, vai? Nevajag raustībā. Vakarība. Vakarība. Vajadzēja, zini ko paņem tev? Latvijas karogu jau uzkarinās ir augšā. Jū. Man mājās taču bija karogs. Vai pagriezies to? Pagaidz. Es nevaru. Es cīnus vajag nomūkt arī. Jā, cīnus. Šitie nav tie, kuri te spārīt? Tam nav. Varbūt. Man liekas, turētu likt karodziņu, jā. Jā. 8. 15. Tas varētu būt, jā. Vai vē. Bet augstam nekā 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 Kas? Ziniet, kas ir no 7 minūtes tikai palika atmiņš? 7 minūtes? Jā. Jā. Es tagad tikai filmēju. Klaps! Tā, mēģina vēlreiz. Vēlreiz skūpstīt. Tā, tagad mēs. Nav nemaz tik augsts. Kā nav? Es laikšu laikam līdz. Tev ir līdz? Paņem šo maiciņu, es asien tādu. Nu jā, viss maiciņas. Labi, bišķiņ izretoji. Jā, mēs tu baigi. Es arī. Nāc to papēdē. Es? Re, golfa redzēt beidzot. Kāpēc?